Re, viss ēters ir te! Sociālās aprūpes centru darbinieki ir grupā, kurā vakcinācija pret COVID-19 ir obligāta. Kopš šī noteikuma pieņemšanas vakcinācijas aptvere aprūpes centros palielinājusies, norāda Labklājības ministrijā. Vakcinācijas aptvere valsts sociālās aprūpes centru klientu vidū ir 94%, darbinieku vidū 79%. Zemāka aptvere ir pašvaldību un privātajos aprūpes centros. Tajos vakcinējušies 81% klientu un 76% darbinieku. Atbildīgā ministrija skaidro, ka vakcinācijas aptvere aug un darbinieku vidū nav plašu runu par aiziešanu no darba. Ministrija iestāžu vadītājiem likusi pārliecināties, kā ar klientiem strādā vakcinēti darbinieki. Pēc 15. novembra tiks izvērtēts, vai nevakcinētais darbinieks var pildīt citu uzdevumu, nenonākot saskarē ar klientiem. Tad attiecīgi tiek, teiksim, savā ziņā ranžēt šie, teiksim, amata vietu nozīmīgums. Un ja tik tiešām ir tā, ja, ka nu, cilvēks var būt, teiksim, no darba aprūpē ar klientiem, ir gatavs aiziet, teiksim, uz citu amatu, kur nav tā saskarsme, tas ir viens no risinājumiem. Bet es uzsveru vēlreiz, ka tas ir individuāli, katrs gadījums tiks izvērtēts atsevišķi.